šī kara kontekstā jāsaprot, ka tā robežšķirta nav tur Latvijas Krievs vai Latvietis, ja, vai Ukrainas un Krievs vai teiksim, Ukrainas bēgļi, kas arī daļa ir Krievi un daļa ir Ukraiņi. Bet robežšķirta ir tīri tāda morāli ētiska. Ja. Es esmu par saprātu. Es esmu par to, ka cilvēks nenogalina. Es esmu par to, ka mums visiem ir brīvi viedokļi un ka mēs varam kopīgi būvēt labklājības valsti. Un otra viedokļa, kas emocionāli fanātisks, ja, šie ir nepareizie. Viņi ir jāiznīcina. Ja. Mēs esam pārāk par citiem. Un ja mēs tā saprotam, tad tā robežšķirtne ir ļoti grūti nosakām. Ja viņi neiet pa etniskām robežām, viņi pat neiet pa pilsoniskām robežām, viņi iet pa emocionālām robežām. Kāda ir tava attieksme, ja, pret karu, pret cilvēku nogalināšanu kā tādu? Daļā sabiedrības ir nostiprinājusies tāda cita pārliecība, ka šobrīd viss, kas saistīts ar Krieviju, viss, kas ir krievvalodīgie krievi, ka tas ir slikti. Pie kā mūs noved šī pārliecība? Nu, pirmkārt, ir ļoti noteikti, ja, teiksim, arī pa Latvijas krieviem, ja, kāda ir viņa nostāja, ja viņa ļoti dažāda. Un vai viņiem ir atbildība par to, kad Putina Krievija uzbruka Ukrainā, ja? Nu tad cilvēku prātos jau mēs nevaram ielīst, ja? Bet ir viena ļoti vienkārša lieta – pase. Ja jums ir Krievijas pase, jūs esat atbildīgs, 100% atbildīgs par šo te neģēlību, par šo agresiju, par šīm upuriem, par nogalināšanu. Ja jums ir Latvijas pase, jūs par to neesat atbildīgs, bet jūs esat atbildīgs par to, kas notiek Latvijā. Ar visu savu 100% atbildību. Un ja mēs sākam tā vienkārši pieiet, jo tas ir izmērams. Jūsuprāt, šī gadījumā tā situācija, tie Krievijas pilsoņi, kas ir Latvijas patstāvīgi iedzīvotāji, viņiem ir tāda pati atbildības latiņa kā tiem Krievijas pilsoņiem, kur atrodas Krievijā? Jā. Jā, jo viņi piedalījās vēlēšanās, viņi ievēlēja Putinu, viņi ievēlēja šo valsts domu. Ja? Un katrai valstī ir zinām ietekme uz saviem pilsoņiem. Un tikpat labi viņus var iesaukt Krievijas armijā no Latvijas, ja? Un tikpat labi viņiem var teikt, labi, mēs jūs neieksauksim, bet jūs izdarīsiet kaut ko Krievijas interesēs. Tā kā Krievijas pilsoņi ir, nu, samērā bīstami Latvijas valstī.